Es dziedāšu par tā kunga žēlastību, visos laikos paudīšu ar savu muti, tavu uzticību radu radiem, jo tu, kungs, esi solījis. Uz mūžīgiem pamatiem, lai būtu celta mana žēlastības derība, un kā debesīm nesatricināmi ir pamatīgi tavai uzticībai. Tu esi arī sacījis, es esmu slēdis derību ar savu izraudzīto, esmu zvērējis savam kalpam Dāvidam. Es nostiprināšu tavu dzimumu uz mūžiem un celšu tavu troni uz radu radiem. Debesis, lai teiks tavus brīnumus, ak, kungs, un tavu uzticību svēto draudzē. Jo kas ir līdzīgs tam kungam debesīs, kas līdzinās tam kungam no dievu dēliem? Dievs ir bijājams svēto pulkā, viņš ir liels un iedvež bailes visiem, kas ir ap viņu Dievs. Kungs Cebaot, kas ir tāds kā tu, stiprs ir tas kungs, un viņa uzticība ir viņu tu valdi pār trakojošo jūru. Kad jūras viņi ceļas, Tu tos klusini, tu esi notriecis. Rahabu beigtu, tu esi izklīdinājis savus ienaidniekus ar savu varano roku. tev pieder debes, Tev pieder arī zeme, pasaule, un kas to pilda to, tu esi radījis. tu esi radījis. Ziemeļus un dienvidus Tāborus un Hermons Gavilējs teiks. Vārdu tev ir spēcīgs Elkonis, tava roka ir stipra, tava labā roka pacelta, taisnība un tiesa ir tava troņa pamati, žēlastība un uzticība iet tavā priekšā, svētīga tā tauta, Kas smagā vilē, tā staigā tava vaiga spožajā gaismā. ak, kungs, par tavu vārdu, Viņi līksmo ar vienu un gavilē par tavu taisnību, tu esi viņu spēka roka, un tava žēlastība liek stiepties arvien lielākā. augstumā mūsu ragam, Tam kungam pieder mūsu vairogs un Izraēla. svētajam mūsu ķēniņš. Toreiz tu runāji ar savu svēto parādībā un sacīji, Es esmu vainagojis varoni, kam jāspēj palīdzēt, paaugstinājis, izraudzīto no tautas dēliem. es esmu atradis un izraudzījis. Dāvidu par savu kalpu, par savu svēto eļļu, es esmu viņu svaidījis, Un mana roka turēs viņu stipri, un mans elkonis viņu spēcinās. Nekādi ienaidnieki neuzveiks viņu ar savu viltu, un netaisnie viņu nenomās. Es sadragāšu viņa pretiniekus viņa priekšā, un viņa nīdējus notriekšu gar zemi. Mana uzticība un žēlastība būs ar viņa, un mana vārdā augstu pacelsies viņa raks. Viņa rokā es nodošu jūru, un viņa labajā rokā upes viņš sauks mani. Tu esi mans Tevs, mans Dievs un manas pestīšanas klints patvērums. Jā, es viņu iecelšu par pirmdzimto, par visaugstāko zemes ķēniņu starpā. Es saglabāšu pret viņu savu žēlastību mūžīgi, un mana derība ar viņu paliks pastāvīgi. Viņa dzimumu es uzturēšu mūžīgi, un viņa troni tik ilgi, kamēr pastāv debes. Bet ja viņa dēli atmetīs Manu bauslību un nestaigās pēc maniem likumiem, Viņi neturēs svētus, manus noteikumus un nepildīs manus baušļus, tad
Es gan piemeklēšu viņu pārkāpumus, rīkstu un viņu noziegumus ar sitieniem, tomēr savu žēlastību Es viņam neatraušu, nedz liekšu savu uzticību, savu derību es nepadarīšu par nesošu. es grozīšu to, Kas nācis pār manām lūpām, reiz pār visām reizēm. Es esmu pie sava svētuma zvērējis. un nekad nemelošu. Dāvidam viņa dzimums pastāvēs mūžīgi, un viņa troņis būs kā saule, Mano priekšā, kas pastāvēs visos laikos, tāpat kā mēnesis, un paliks tik ilgi, kamēr staigās mākoņi. bet nu tu viņu tomēr esi atstūmījis un atmetis savus no Jēzus, savu svaidīto. Tu esi lauzis derību ar samu kalpu, esi licis negodā un nometis zemē pīšķos viņa kroni. Tu esi radījis sinas plaisas visos viņa moros, esi satriecis drupās viņa stiprās pilis. Visi ceļa gāji viņu apklaupa, saviem kaimiņiem viņš ir tapis par apsmieklu. Tu esi paaugstinājis viņa pretinieku labo roku, esi iepratis